Ir pulkstens 11 vakarā un Rīgas centrālajā stacijā netipiska rosība. Pasažieri spiesti mainīt savus plānus, jo līdz šim uzticamais vilciens kavē. Man ir apnicis, ka viņš bieži vien kavē. Tā kā tas ir diezgan kaitinoši, jā. Ir tīpaši pēc smagas darbdienas gaidīt kaut kādu vilcienu vienkārši. Es pat nezinu to iemeslu, kāpēc viņi kavē, kas tie par tehniskiem iemesliem, bet nu, tā kā to visu sakārtot, vai arī, ja kavē, tad laicīgi to paziņot, vai arī esmu aplikācija uzlikus tos paziņojumus, bet man īsti arī nekas nenāk. Nu, ir bijuši viņi slikti, jā, bet manuprāt, vienalga. Tomēr Rīgā vilcieni kavē slikti laika apstākļi. Tas ir normāli Rīgā. Neviens neko nepaziņo. Uz tablo bija 10 minūtes kavēsies, un pēc tam 12 minūtēm, kad vēl vilciens nebija iedegās nākošā vilciena. Laiks un neviens neko nezinu. Iepriekš brauc no Līvāniem ar Daugavpils vilcienu, tur vairāk nekā stundu nokavējām, līdz ar to šeit jau no puses, vairāk kā pusstunda. Cerams, sagaidīsim. Paldies Dievam, nav uz darbu vai kaut kas būtisks, bet tiem, kam atceļās reisies, pat nezinu. Ziemā! Kavējuma iemesli dažādi. Kādās līnijās dedzis aizliedzošais luksafora signāls, citās vilciens viensliežu līnijas posmā gaidīs, lai palaistu garām pretim nākošo vilcienu. Kā arī laikapstākļi. Sasalstoša lietus un liela vēja dēļ, posmā Rīga aizkraukli radies apledojums gan jau no elektrovilcienu strāvas noņēmējiem, gan strāvas kontaktīkliem. Tāpēc veidojusies vilcienu rinda un ap 10:00 vakarā kavēti vai atcelti bija 7 reisi, kas brauc pa šo līniju. Šajā gadījumā skaidrs, ka Škoda jāuzņemās atbildība par to, lai piegādātu mums kvalitatīvu produktu. Mēs par to arī viņiem visu laiku runājam un ne tikai runājam, pieprasam no viņiem rīcības. Un, ja rīcības neseko, mums ir līgumā paredzētas soda sankcijas un tās mēs no viņiem pieprasīsim. Taču aplūkojot datus par kavētajiem reisiem, attiecībā pret reisu skaitu pēdējo 3 gadu laikā, kavējumi procentuāli pieauga. Pagājušo gadu salīdzinājumā ar 2021. Gadu tas pieaudzis par 0,59%. Kāpēc tā? Ja mēs skatāmies pēdējos gadus, tad vairāk vai mazāk mēs esam turējuši ļoti augstu to latiņu. Mēs esam to pie 99%. Faktiski tikai šī pēdējā mēneša, nu, mēs operējam vilcienus nu, jau pusotru mēnesi, teiksim tā, nu, tad tie statistikas dati ir nu, mazliet pasliktinājušies. Taču satiksmes ministrs Kaspars Briškens uzsver, viņa pacietības mērs ir pilns. Katrā ziņā es gaidu skaidrus risinājumus, vai arī mēs tad attiecīgi rīkosimies jau ar nopietniem lēmumiem. Šajā gadījumā, protams, es sagaidu arī maksimālus iespējamus sodus Škodai par šo situāciju. Kaut arī šodien situācija ir labāka nekā vakar, viens reiz tomēr bija sacelts neuzlādēts vilciena baterijas dēļ. Aleksandrs Traumi, Ivans Milos, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.